Lai gan glābēju darbs lielākoties ir cilvēku glābšana, tomēr nereti tiek saņemti zvani pēc palīdzības arī par nelaimē nonākušiem ģimeņu mīluļiem un mājdzīvniekiem. Aizvadītā gada nogalē Madonas glābējiem izdevies izglābt 3 drošai nāvē nolemtus suņa bērnus. Ir pienākusi kārtējā barošanas reize 3 smilkstošiem melnbaltiem kamolīšiem, kas kāri tver pudelīti un nemaz nenojauš, ka viņu dzīvības tika izglābtas brīnumainā kārtā. Vien dažu stundu mazo kucēnu bezpalīdzīgo smilkstus pēc palīdzības saklausīja kāds nejaušs garām gājējs. 21. Decembrī saņēma to izsaukumu, kad aiviekstē ļaudonā ir kucēni tā kā dzirdami, kad smilkst. Un tad Madonas viena autocisterna izbrauca, notikuma vietā konstatēja, kad uz tiem vecajiem balstiem ir redzami tie kucēni. Un tad ar glābšanas dēļa palīdzību arī viņus veiksmīgi tikai nogādāti krastā. Visa komanda strādāja, visa maiņa, paldies visai mainai par to. Pirmkārt, liels paldies cilvēkiem, kas neatstāja novārtā viņus, kas paziņoja par to. Bija ļoti pārsteigts patīkamā nozīmē, kad es arī tieši nakts vizīte bija, kad divos naktī zvanīja, kad apskatīja tur tos sunīšus no Valmieras reģiona. Zvanīja, ko darīt, ko iesākt, bet man prieks, ka paši glābēji bija tie, kas norēģēja. Raugoties uz bezpalīdzīgajiem mazajiem radījumiem, vīri teica, ka tie dzimuši laimes krekliņā. Mesti no tik augsta tilti viņi neiekrita aiviekstes ūdenī, bet gan uzkrita vecam tilta balstam, kurš apaudzis zālēm. Lielāko rūpi šobrīd par kucēniem uzņēmies viņu tiešais glābējs. Pēc izsaukuma ņēmuši līdzi uz daļu, bet kā jābaro un jākopi vien dažu stundu veci mazuļi, nav bijis nejausmas. Tagad celšanās katru naktī pēc pāris stundām jau šķiet pati par sevi saprotama. Saku, uz Ziemassvētkiem brīnumi nav. Ir uz Ziemassvētkiem brīnumi. Nedēļa pirms Ziemassvētkiem meita man uzrakstīja vēstuli. Mīļo Ziemassvētku vecīti atnesa Ziemassvētkiem man mazu kucēnu vai mazu kaķēnu. Jā. Un nākošā maiņa mums izbraukums. Protams, ka es vienu paņēmu uz māju. Pēc tam mēs te ar puišiem aprunājāmies maiņā viss, kāda atšķirība man, vienu baroti vai trīs baroti. Acīm redzama cilvēku nežēlība neatstāja vienaldzīgus nedz pieredzējušos glābējus, nedz vetārstus. Ja kaut ko dara, tad vajag padomāt vispirms, ko tu dari. Un tad, lai citiem pēc tam nav, kā saka, sāpes vai kas. Jo tur tikpat labi varēja kādi ir bērni pēc tam, vai kas redzēt tu. Vetārsti aicina saimniekus jau laikus būt tālredzīgiem, lai izvairītos no dilemmas, ko darīt ar nevēlamiem kucēniem vai kaķēniem. Es aicinu, ja cilvēkiem ir kaķenes vai kucītes, kuras nav kastrētas un viņi neplāno kucēnus vai kaķēnus, kas būtu tagad gaidīti un mīlēti, pēc tam tad noteikti viņi vajadzētu kastrēt, jeb kā tautā saka sterilizēt, lai tie kaķēni vai kucēni nebūtu. Ivara ģimenē aug dēls un meita, un bērni rūpes par dzīvniekiem jau tagad uzskata pašas par sevi saprotamas. Daudz ir no malas teikuši, jau neizdzīvos bez mātes un tā garā. Jā. Es par spītiņiem gribu pierādīt, ka tomēr cilvēkam ir ja tik liela vēlme ir, lai tās dvēseles dzīvo, kad ir tomēr iespēja viņus izaudzināt un ka viņi izdzīvos. Tas viņiem atmiņā būs, un tas veido tādu pozitīvu raksturu tiem cilvēkiem. Viņi sapratīs uz priekšdienām, kas ir labi un kā rūpēties par dzīvniekiem. Tas, es domāju, ka viņi izaugs par ļoti labiem cilvēkiem. Tikmēr Ziemassvētku priekšvakarā izglābtās dzīvībiņas jūtas labi. Ne jau katram lemts būt tik uzticam un drošu roku izglābtam.